Lasījums no pravieša Isaija grāmatas. Tā saka Kungs. Asurs, manas bardzības rīkste un nūja manā rokā. Manas dusmas. Es sūtu viņu pret bezdievīgu tautu. Dodu viņam pavēli pret ļaudīm, uz kuriem man dusmas. Lai viņš sagrābj īpašumus, lai nomet viņus samīšanai kā ielas dubļus. Bet viņš pats tā nedomā, un viņa sirds ne tā to saprot. Viņa nodoms ir satriekt un iznīcināt nemazums tautu. Jo viņš sacīja, ar savas rokas spēku es to izdarīju, un ar savu gudrību, jo es esmu prātīgs. Un es aizvācu tautu robežas un izlaupīju viņu krājumus, un kā spēka vīrs nogāzu sēdošos tronī. Mana roka kā ligzdu aptvēra tautu bagātības. Un kā tiek savāktas atstātās olas, tā es sagrābu visu zemi, un nebija neviena, kas sāktu kult spārnus vai būtu atplētis knābi un iepīkstējies. Vai tad cirvis lielīsies tā priekšā, kas ar to cērt? Un vai dižosies zāģis tā priekšā, kas ar to zāģē? It kā pātaga gribētu sašūpot to, kas to pacēlis, un it kā nūja gribētu pacelt to, kas nav koks. Tāpēc valdnieks, debespulku kungs, uzsūtīs viņu treknajiem novājēšanu. Un zem viņa godības iesvilsies degums, kā mēdz uzliesmot ugunsgrēks. Tas ir Dieva vārds. Deviņdesmit ceturtais psalms. Kungs neatstums savu tautu. Grēcinieki apspiež, Kungs, tavu tautu un vajā tavu mantojumu. Viņi nogalina atnācēju un atraitni un nonāvē bāreņus. Viņi saka, Dievs neredz, un Jēkaba Dievs nemana. Saprotiet jūs, neprātīgie tautā un muļķi, kad jūs paliksiet gudri. Vai tad tas, kas ausi ir radījis, nedzirdēs? Un vai neredzēs tas, kas ir veidojis aci? Vai tad tas, kas pārmāca tautas, nesodīs? Viņš, kas cilvēkam gudrību māca.
jo kungs neatstums savu tautu un neatstās savu mantojumu. Jo spriedums atgriezīsies pie taisnības. Un tai sekos visi, kam ir skaidra sirds. Kungs neatstums savu tautu. Alleluja! Mēs Tev pateicamies, Tēvs, kas esi kungs pār debesīm un zemi, jo Tu debesu valstības noslēpumus esi atklājis mazajiem. Alleluja! Lasījums no Svētā evaņģēlija, ko uzrakstījis Matejs. Tajā laikā Jēzus, sākdams runāt, sacīja: Tēvs, debesu un zemes kungs, es Tevi slavēju, ka Tu esi to apslēpis gudrajiem un prātīgajiem, bet atklājis to mazajiem. Jā, Tēvs, jo tā Tev patika. Visu man ir devis mans Tēvs. Un neviens nepazīst dēlu, kā tikai Tēvs. Un neviens nepazīst Tēvu, kā tikai Dēls. Un tas, kuram Dēls gribēs to atklāt. Tas ir Kunga vārds. Lai slavēts Jēzus Kristus. Mani šodienas lasījumā ļoti dziļi uzrunāja vārds dusmas. Man ir dziļi ievainojumi no vecākiem dēļ dusmām, un es savas dzīves laikā nekad neesmu ļāvusies izrēģēt dusmām. Es esmu baidījusies izrādīt dusmas, un es esmu baidījusies kādu aizvainot dēļ savām dusmām. Bet dziļi sirdī es saprotu, ka tās ir manas dziļās sāpes, ko es esmu saņēmusi, un mani ievainojumi. Un šodien evaņģēlija lasījumā mani ļoti uzrunāja vārdi: visu man ir devis Tēvs. Un es saprotu, ka Dievs mūs ir radījis līdzīgus sev, un ka arī mūsos ir dusmas kā emocija. Šobrīd es eju dziedināšanas ceļu tieši saistībā ar dusmām. Bet ir svarīgi tās nenoliegt, bet izprast, izdzīvot, piedzīvot un dusmās neapgrēkoties. Slava Tev, Dievs, ka Tu dziedini manas emocijas un ļauj piedzīvot Dieva bērna brīvību. Slava Tev, Kungs, kad manī ir emocijas, kad es esmu dzīva, kad es varu sajust emocijas, kad es varu tikt ar tām galā un ka es varu saprast, no kurienes aug kājas šīm te bailēm no dusmām. Un slava Tev, Dievs, ka Tu dod piedošanu, ka Tu dod piedošanas dāvanu, kad es varu piedot savai māmiņai, kad es varu piedot savam tētim,
kuri kādreiz dusmās pret mani vērsās, un manī ir ienākušas bailes, bet bailes nav no Dieva. Un tāpēc es esmu priecīga, ka es varu būt Dieva bērns, ka es varu dzīvot īstu, dzīvu, patiesu dzīvi Tevī, Kungs. Slava Tev, Kungs, par dziedināšanas dāvanu. Slava Tev, Kungs, par Tavu Dieva vārdu, kas dziedina, kas atver mūsu sirdis, kas atver mūsu prātus, kas atver mūsu sajūtas. Slava Tev, Kungs, un pateicība. Amen. No pravieša Isaija. Es sūtu viņu pret bezdievīgu tautu. Pret bezdievīgu tautu. Un te nedaudz tālāk. Tāpēc valdnieks, debes pulku kungs, uzsūtīs viņu treknajiem novājēšanu. Pret bezdievīgu tautu. Man raisījās ļoti daudz pārdomu par mūsu tautu. Vai mēs esam Dieva tauta? Vai mēs esam bezdievīga tauta? Mēs dziedam himnā Dievs svētī Latviju. Te ir skaista visas mūsu tautas lūgšana, kad mēs varam visi vienoties. Vienā saucienā uz Dievu, Dievs svētī Latviju. Bet tajā pašā laikā mana sirds saka, ka mūsu tauta ir vairāk bezdievīga tauta nekā Dieva tauta. Ar visu to, ka mūsu zeme saucās Terra Mariana. Tā ir novēlēta Marijai, Dievam. Un tajā pašā laikā manā sirdī sāp visas tās lietas, ko mūsu tauta dara. Ko dara cilvēki, kas lemj mūsu likteni, kas lemj mūsu likumus, kas atļauj daudzas dažādas lietas, kas ir pret Dievu vārdu. Dzīvojiet brīvi, dariet, ko gribat. Dariet, ko gribat. Nogaliniet bērnus, ja jums viņi ir lieki. Viņš taču maziņš, viņu taču var nogalināt, vai ne? Paaugsies tad nedrīkstēs, bet maziņš drīkst nogalināt, vai ne? Dieva tauta. Nogaliniet, kas jums liekas, kas jums nav vērts. Nu, gribat precēt savu draudzeni? Preciet. Gribat 2 puiši? Nu, lūdzu. Dieva tauta. Lūdzu, dariet, ko gribat. Gribat iet gājienā skaisti pa Rīgas ielām? Iesaistīt bērnus? Grēkā? Lūdzu, dariet. Dieva tauta. Un tad, kad būs kādi briesmu draudi, tad visi skriesim uz baznīcu un sauksim uz Dievu, Dievs svētī Latviju. Dievs svētī visu, ko mēs daram. Vai mēs esam Dieva tauta? Te tālāk psalmā, 1. rindiņa. Kungs neatstums savu tautu. Savu tautu, tas pats, kas vakar. Savu tautu. Vai mēs esam viņa tauta? Man ļoti spilgt uzrunāja, nezinu, kurā latviešu filmā tas bija, kur visa latviešu armija pirms kaujas, viss kara pulks bija baznīcā. Bija baznīcā un lūdza Dievu pirms kaujas. Ļoti uzrunāja. Tad
bet iespējams, ka cilvēkiem ir vajadzīgas krīzes situācijas, lai sāktu saukt uz Dievu. Kamēr viss ir labi, mierīgi, tikmēr mēs darām, ko gribam. Un varbūt pat saucam sevi par Dievu tautu. Bet tādas krīzes pamodina. Katru personīgi pamodina slimības, kas sapurina un sāk, atmodina sirdi un liek meklēt Dievu, liek saukt uz Dievu. Bet kā lai sapurina visu tautu? Visu tautu. Negribētu, lai nāk liela nelaime pār mūsu tautu. Negribētu. Bet turpinam dzīvot, kā gribam, vai ne? Jo mēs taču esam brīvi. Mums ir dota brīvā griba. Un paldies Dievam, ka mums ir šī brīvā griba, ka mēs neesam roboti. Ka mēs esam brīvi izvēlēties darīt labu vai ļaunu. Bet tomēr gribētos, lai mēs esam Dieva tauta un lai mēs esam viņa aizsardzībā. Kādu briesmu gadījumā. Nevis katrs viens atsevišķi, kurš ir Dieva meklētājs, bet visa tauta kopā. Man nāk prātā no vecās derības, kur Jonas tiek sūtīts uz Ninīvi, ja pareizi atceros. Uz grēcīgo pilsētu, kuri dara neiedomājamas lietas, un Jonas tiek sūtīts pie viņiem, aicināt uz atgriešanos no grēkiem, un viņš nemaz negrib iet, jo tā pilsēta ir ļoti grēcīga. Un viņš zina, ka Dievs ir žēlsirdīgs, un Dievs apžēlosies par šo pilsētu un neiznīcinās viņu. Un viņš tomēr aiziet, un viņš sludina. Un kas man uzrunā visvairāk, ka visa tā pilsēta, nevis tikai daži, visa pilsēta, ieskaitot valdniekus, ieskaitot pašas augšas, tos, kas lemj, tos, kas valda. Visa pilsēta maisos un pelnos atgriezās no saviem grēkiem un kļuva par Dieva pilsētu. Un Dievs apžēlojās un neiznīcināja šo pilsētu. Jā, Dievs ir žēlsirdīgs un labvēlīgs, lēnprātīgs un ļoti saudzīgs. Viņš gaida uz katru, kurš vēlas atgriezties pie viņa, nožēlot savus grēkus un atgriezties pie viņa. Uz katru vienu maziņo. Bet viņš gaida arī uz mums visiem kopā kā tautu. Lai mēs būtu Dieva patvērumā, Dieva aizsardzībā. Lai viņš būtu mūsu stiprā klints, kas mūs pasargā jebkuros apstākļos, jebkurās situācijās. Lai mēs visi kopā esam Dieva tauta. Šodien Dieva vārds manā sirdī runā par attiecībām ar cilvēkiem. Dievs mūs katru ir nolicis savā vietā, starp cilvēkiem. Jautājums ir, kādas ir šīs mūsu attiecības? Vai mēs neizmantojam, vai mēs sevi nepaukstinam, vai mēs nejūtamies pārāki par to, ka mēs visu kontrolējam, visu virzam, visu vadam, un Dievam vairs vietu tur neatstājam. Bet Dievs mums liek saprast, ka mēs nevaram sevi paaugstināt, ka mēs nevaram cildināt tikai un vienīgi savas spējas,
ka Dievam vairs nav vieta mūsu dzīvē, ka mēs paši kļūstam gudri, visvareni. Dievs ir atklājis evaņģēliju mazajiem. Viņš to nav atklājis gudrajiem pasaules lielajiem valdniekiem. Tāpēc arī mēs katrs savā vietā mācamies ieraudzīt Dieva vadību,